skatītāji, labvakar piecilvēki klausītāji, mēs vēlamies parādīt, ka mēs atrodamies vietā, kur ir tāda, kā dod 5 goda siena, jo šeit ir izlīmēti visi čeki, kas pa šiem gadiem ir sakrāti, dod 5. Bet te patais stikla durvīm ir vieta, kur 5 LV dzīvo ikdienā, kad nenotiek dod 5. Taču šovakar aiz šīm stikla durvīm maigi ir iekārtojusies mūsu rīta ziņu kolēģe Inese Pučeka, kura skatās visas zvaigžņu kara filmas pēc kārtas. Precīzi 23 stundas, 22 stundas un 39 minūtes. Ines, izstāsti, pirmkārt, kurā filmā tu šobrīd atrodies? Es piesēdīšu, ja? Kur tu... Pauzi mēs neslēgsim, jo laiks ir ierobežots. Tā, kur mēs šobrīd esam? Mēs šobrīd atrodamies sastajā filmā. Un tā ir filma, kurā daudz ko, kā man Twitterī rakstīja, daudz ko varēs uzzināt par Dārtu Veideru. Pagaidām viņš vēl ir Anakins un viņš vēl ir labais tēls. Kas ir svarīgi, mums ir arī Twitter tiešraide 5 rīta kontā, et 5 rīta visu laiku to visu var vērot, Inese var vērot tiešraidē, jo filmu mēs rādīt nedrīkstam. Inese, izstāsti, kas ir zvaigžņu kari pēc šīm, nu jau, gan arī 12 stundām? Tā, zvaigžņu kari ir, tā ir kaut kāda dzīvības forma uz planētas vai planētām, kas nav Zeme. Un tur notiek savstarpējas cīņas, manuprāt, par varu, par visu to nosacīto cilvēci, kas tur ir. Ja pirmās trīs daļas bija diezgan saprotamas, kas tur notika un kas ar ko cīnījās, tad šī otrā triloģijas daļa ir tāda, ka, kā Uldis man teica, šeit parāda to, kā nonāk līdz tām pirmajām trim daļām. Parādot, jā, kā izveidojas impērija un kā šī te impērija pārņem to pārvaldes formu, kādu bija iepriekš. Skaidrs, tev priekšā ir vēl 4 vai pat 5 filmas. Izstāsti, kā tu tās pārvērsi. Un vai tev bija kādi viesi? Jā, man bija viesi. Man bija brāļi Zitmaņi, Kārlis un Andrejs no grupas Sudden Lights un... Es domāju, ka viņu viesošanās pie manis bija likumsakarīga, jo tieši par Sudden Lights dziesmu, gaismu caur taviem matiem, tika noziedoti 1000 eiro, lai es varētu skatīties šo te zvaigžņu karu visu stāstu. Tātad dod 5 turpinās vēl apmēram diennakti, savukārt vēl apmēram precīzi 12 stundas Ines sēdēs tieši šeit, neies gandrīz nekur. Filmas ies viena pēc otras, pieslēgties var skatīties to Twitterī un visi kopā mēs tuvojamies lielajiem zvaigžņu karu nē, bet dod 5 finālam. Paldies, Inese, ka tu uzņēmies šo te būto lomu. Lai spēks ir mums atpakaļ studijā. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.